Re, viss ēters ir te! Robežu izbūve un iekārtošana, teātrēku būve un pārbūve, piļonu muižu apsaimniekošana, tik plaši ir valsts nekustamo īpašumu darba lauks. Kā būtiskais izmaksas sadārdzinājums ietekmē valstiski nozīmīgos būvniecības objektus, par to daļu jautāsim valsts nekustamo īpašumu valdes priekšsēdētājam Renāram Griškevičam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Liela un noteikti ļoti sāsināta uzmanība tieši austrumu robežas izbūvē ir pievērsta. Un, ja runājam par likumdevējiem, tad aizvakar arī Saeimas komisijā gan no valsts kontrolas pārstāvjiem, gan arī no deputātiem bija tāda visai asa kritika. Protams, es nerunāju par to sociālās komunikācijas jomu, kurā tas bieži parādās, kā tā robeža progresē vai neprogresē uz Baltkrievijas un Krievijas robežas. Jūsu vērtējums par situācijas attīstību, kas kavējas, kas notiek termiņā? Kā izskatās? Jā, paldies par jautājumu. Faktiski esošā žoga izbūves robežas notiek atbilstoši noslēgtiem līgumam ar būvnieku, un te es gribētu iezīmēt divas lietas. Viens ir tas, kad tas piedāvājums no būvnieka, kas veic šos darbus, bija arī ar ātrāko termiņu, kādā tas ir realizējams. Un te parādās problemātika ar būvniecības jaudām Latvijā. Un otrs ir, bieži vien tiek salīdzināts mūsu projekta realizācija ar kaimiņu valstīm, piemēram, Lietuvu. Tad te jāsaka, ir fundamentālas atšķirības starp Latvijas realizēto projektu vai kāds tas bija Lietuvā, jo Lietuvā faktiski jau bija atmežošana veikta un patruļu takas izbūvētas. Un tur tika būvēts tikai fizisks žogs dabā. Tad mūsu gadījumā Latvijā tika veikta un joprojām veic meža atmežošanu, zemes ierīcību, atsavināšanu, infrastruktūras izbūvumu, patruļu takas un visbeidzot ir žogs. Un, ja mēs paskatāmies kopējā projekta realizācijas termiņā, tad faktiski šī atmežošana, patruļu taku ierīkošana aizņem aptuveni 60% no laika un žoga izbūve 40% no laika, kas ir salīdzināms rādītājs ar Lietuvu. Bet to, ko mēs iegūsim, gal rezultātā ir ļoti līdzīgs risinājums, kāds tika izstrādāts Lietuvā pēc parametriem uz doto brīdi. Darbi sadalīt vairākos posmos. Pirmais posms žoga izbūvē ir nepilni 86 km, no tiem ir atmežoti 60 km un žogs pašlaik ir izbūvēts 15 km garumā. Tālāk, jo mēs aktīvi strādājam pie otrā posma, kas ir nepilni 64 km garumā izbūve, pašlaik notiek projektēšana un šis otrais posms tiks uzsākts nākošgad. Tātad, tas ir Baltkrievijas robeža. Tas ir Baltkrievijas robeža, jā, un attiecīgi pirmo posmu, jeb šos 86 km plānots pabeigt nākošā gada pavasarī, tas iet pēc plānu, attiecīgi pēc līguma ar esošo būvnieku, un tālāk jau mēs uzsāksim darbus otrajā posmā. Kā ir ar finansējumu? Vai tas ir pietiekams, jo, nu, zinām, cenas aug, viss sadārdzinās? Kādas prognozes? Ja mēs runājam konkrēti par žogu, tad finansējums ir drošs un pietiekams. Ir nofiksētas cenas gan pirmajam, gan otrajam posmam. Ir rezervēti apjomi žogam. Daļa no žoga apjomiem jau ir atvesta pat Latvijā un atrodas apsargājumā teritorijā pie žoga izbūves, kā arī papildus apjomi, kas tiks izbūvēti, ir rezervēti un atrodas noliktavās pie ražotājiem. Cenu fiksēšana nenozīmē, ka tas tā arī būs un paliks arī no konkrēti no līguma otras puses, kā mēs zinām, ir gadījumi atkāpšanās noteikti. Ja mēs paskatāmies plašāk par nozari, protams, šeit ir problemātika, respektīvi jau pandēmijas iezīmēja problemātiku, kas atsaucās uz būvniecības cenām un materiālu piegādēm, un, protams, Krievijas izraisītais karš Ukrainā. Bet jāsaka, ka mūsu realizētos projektos šo situāciju ar materiālu cenu pieaugumiem mēs esam vairumā gadījumu atrisinājuši. Ar noteiktiem izņēmumiem joprojām notiek aktīvas sarunas par iespējamo kompensāciju dēļ objektīviem sadārdzinājumiem. Un ja mēs paskatāmies kopējām apjomu, tas ir pietiekami liels. Kopumā valsts nekustamie īpašumi pašreiz realizē 44 būvniecības projektus, no kuriem 24 būvniecības stadijā par kopējo summu nepilni 340 miljonu eiro. Un būtiskākie projekti, ko es gribētu minēt, kur ar valsts atbalstu un kultūras ministrijas atbalstu četros projektos ir rasts objektīvā sadārdzinājuma finansējums. Tas ir jaunais Rīgas teātris, Rīgas pils kastels izbūve, Latvijas leļu teātris un tāpat nesen uzsāktie projekti
kā Tapfab Miera ielā, kas ir radošā kultūras darbības centra vieta, Riga Makerspace prototīpiešanas darbnīca un operas un skatuves mākslas dekorācija. Par teātriem pēc mirklīša arī parunāsim plašāk, bet kā tur īsti ir ar tām cenām un cenu pieaugumu vēl vasarā? Tad tika ziņots, ka ar būvniekiem tiks panākt vienošanos par cenu indeksāciju, tad konkrētu cenu indeksāciju. Tad tas ir šobrīd uz papīriem? Šobrīd šī situācija ir atrisināta. Mēs vadāmies kā publiskais pasūtītājs pēc ekonomikas ministrijas izstrādātajām vadlīnijām. Viens posms ir esošie projekti, kas ir būvniecības stadijā. Un faktiski šeit mēs izvērtējam objektīvo sadārdzinājumu pēc šīm vadlīnijām. Attiecīgi jaunajos līgumos jau cenu indeksācija tiek ielikta arī vadoties pēc ekonomikas. Pēc kāda koeficienta indekses tiek rēķināts? Faktiski šeit ir sadalīts darba izmaksas trīs kategorijās, kas ir materiāli, mehānismi un darba spēka izmaksas. Pēc centrālās statistikas datiem reizes ceturksnī tika veikts pārēķins un attiecīgi potenciāli tiks veikt piemaks. Bet šeit mēs runājam par nākotnes līgumiem. Svarīgi ir esošie līgumi, kur šāda indeksācija nebija iekļauta. Un te ir būtiski, ka katrā individuālā līgumā ir atrasts risinājums, lai nodrošinātu būvdarbu darbu nepārtrauktību. Es saprotu, finansējums un garāks termiņš, vai arī lielāks finansējums un ne garāks termiņš. Bet variants, ka ir garāks termiņš, bet nav lielāks finansējums, laikam nepastāv tā, ka var ar termiņu spēlējoties to atrisināt. Jāsaka, mums kā valsts nekustam īpašumiem būvniecības virzienā ir trīs nemainīgas prioritātes. Tas ir pabeigt projektu termiņā, budžetā un kvalitātē, bet pandēmijas sekas un kara izraisītās sekas ir saviļņojuši šo mērķu realizāciju gan termiņu, gan budžetu. Bet jāsaka, ka risinājumi ir individuāli, un vairumā projektos mēs esam vienojušies par darbu nepārtrauktību. Jā, jūs jau pieminējāt teātrus, Valmieras teātrus, šīta ēkas pārbūve. Nu, skati ir diezgan neiepriecinoši, teiksim, tā arī ziņās vairāk kārt ir rādīt. Lūk, šobrīd arī mūsu skatītāji redz Valmieras kadrus. Septembra beigās valsts nekustamā īpašuma izbeidza sadarbību ar pilnsabiedrību SBSC. Kas notiek tālāk? Kas tad īsti bija tie iemesli un kas tagad notiek tālāk? Faktiski šeit iestājās divi galvenie iemesli, kādēļ līgums tika pārtraukts ar esošo būvnieku. Pirmais ir būvniekam bija jāveic darbu apjoms 50% apjomā pēc līguma, bet faktiski tika veikti 17% darbi no 50%. Un otrs būtiskākais būvnieks pieprasīja sadārdzinājumu 50% apmērā. Un nespēja pamatot, kādēļ šis sadārdzinājums ir tieši 50%, nevis 30%, kāds ir neatkarīgu ekspertu vērtējums. Būvnieka kavēšanās bija kāda ļaunprātība, neizdarība, vēl kaut kas? Faktiski tā situācija eskalējās dēļ tā, kad nebija skaidrības būvniekam pa papildus finansējumu. Un visdrīzāk šis jautājums bija saistīts, termiņi tika kavēti, jo būvnieks vēlējās panākt vēlmo cenas pieaugumu. Tad nākamais solis savukārt. Attiecīgi mēs nevarējām pieļaut situāciju, kad viņi aiziet beztermiņā, kad teātrim nav skaidrības par to, kas notiek tālāk. Mērķis ir joprojām pēc iespējas ātrāk uzsākt būvdarbus, lai teātrim nodrošināt mājvietas. Tālāk jau uz doto brīdi mums ir saruna procedūra ar vairākiem būvniekiem. Mērķis ir noslēgt līgumu uz oktobra beigām un uzsākt būvdarbus, steidzamos būvdarbus novembra sākumā, lai jau veiktu jumta konstrukciju, logu un nesošo konstrukciju izbūvi. Un tālāk jau būs jauns iepirkums nākošā gada sākumā iekšdarbiem, lai jau teātri pabeigtu. Ja mēs skatāmies pa termiņu, tad mēs runājam par 24. Gada pavasari, kad varētu tikt pabeigt Valmieras teātra izbūvi. Kādas ir indikācijas par šīm sarunām, ko jūs minējāt, izdosies, tad līdz mēneša beigām arī noslēgt vienošanos? Pašlaik nav indikācijas, ka neizdosies. Mērķis ir līdz oktobra beigām un pašlaik ejam uz to, lai tā arī sanāktu. Jā, tur īkšķēja diezgan daudz. Šeit sarunas, pēc tam nākamais iepirkums un jā, tas termiņš jau pēc pusotra gada. Tas nozīmē, ka diezgan daudz arī procesā var mainīties. Kā ar Jaunā Rīgas teātra? Vēsturiskā sākas atjaunošana. Tur savukārt viss pēc termiņiem aprīlis, ja nemaldos, jau tas atklāšanas laiks. Progress teātra būvniecībā ir acīm redzams. Uz doto brīdi ir izbūvēts vairāk nekā 2/3 no būvniecības apjoma, gandrīz 100% stiklotās fasādes. Fasādi uz Lāčplēša ielas pusi atklās pēc plāna novembra laikā. Pašlaik notiek inženieru komunikāciju, izbūvu teātri, teātra iekštelpas pieslēgs apkurei
jau oktobra beigās. Ja mēs paskatāmies uz termiņu, tad mērķis joprojām ir nākošā gada pavasars. Būvnieks mums ir pietiekami kompetents un zinošs, tas ir Skonto Būvs Control Construction kopsabiedrība. Un ja būvnieks spēs pildīt savus solījumus un kāpināt būvniecības apjomu, kas uz doto brīdi nav pietiekošs, tad teātrs tiks nodots lietotājiem un pabeigts nākošā gada pavasarī. Tādēļ aktīvi strādājam kopā būvnieku, lai šis mērķis tiktu sasniegts. Varbūt bārs vārdos par Rīgas pili varat ko komentēt, vai tur procesi attiecībā uz, es saprotu, līdz oktobra beigām arī jau te pat ir vēsturiskās 16. Gadsimta dienvidu fasādes atklāšana. Šis projekts, protams, ir unikāls, ir vairākas atklāšanas bijušas un arī vairākus ēkas elementus esam atklājuši sabiedrībai. Ja mēs paskatāmies fasādi uz Daugavas pusi, tā tika nesen atklāta un noņemtas sastatnes. Un pavisam drīz jau arī sabiedrībai tiks atklāta fasāde dienvidu pusē. Respektīvi, šeit ir atrasts risinājums kopā ar kultūras mantojuma pārvaldi eksponēt vēsturiskos mūrus, kas ir no 16. Gadsimta, un kuri 19. Gadsimtā tika apmesti ar apmetumu. Un šis ir unikāls risinājums, kas ir ļoti interesants un noteikti piesaistīs sabiedrības uzmanību. Ja mēs paskatāmies uz kopējo termiņu, tas paliek nemainīgs Rīgas pilī, un plāns ir pabeigt plānotos darbus līdz 24. Gada beigām, jo Latvijas Nacionālais vēstures muzejs varētu atgriezties savās mājvietās un atklāt savu ekspozīciju sabiedrībai. Par citu pili runājot, jātiec, tāds izcilākais klasicisma arhitektūras paraugs Latvijā, tā ir Mežotnes pils. Nu, gadiem te vai aizmirstībā stāv vientuļa praktiski neizmantota. Valsts nekustamie īpašumi vērsušies bija pavisam nesen pie Bauskas novada pašvaldības, lūdzot paņemt to savā pāraudzībā, bet nu, pašvaldība rosim savukārt saglabāt valsts īpašumā. Tad Mežotnes pilstā arī paliek tur tāda vientuļa nabadzīta. Nu, pašlaik joprojām tiek strādāts pie risinājuma. Mežotnes pilī jāatzīst, kad Mežotnes pilī un pilīs kā tādās biznesa nav rentables. Un šeit ir nepieciešams nozaras redzējums, kāds būs nākos attīstības scenārijs pašai pilī. Mēs attīstam ēkas un pārvaldam ēkas, bet par ēku saturu rūpējās lietotājs. Respektīvi, mēs neveidojam kādu valsts nekustamu īpašumu muzeju vai kādu citu funkciju pašā pilī. Līdz ar to, kā tiks attīstīta pils vai kāda pilī būs, kāds būs pielietojums, tas ir atklāts jautājums un noteikti tiks risināts ar nozīmību.